Pavisam īsi par to, kas notiek arī citvietā Eiropā, jo ja pie mums šī diena ir uzausus ar saulainu un siltu laiku, tad citvieta gan ir novērojams gan pērkona negaiss ar stiprākām lietusgāzēm. Šeit arī varam redzēt video no Itālijas, kur lietusgāzes ir apludinājušas atkal upi un tā ir izgājusi no krastiem. Zem ūdens arī paslēpjot ceļus, bet šeit arī citi brīdinājumi, piemēram, Polijā izziņots par to, ka gaidāms karstums, arī naktis siltas, gaisa temperatūra tur nepazemināsies zem plus 20 grādiem, līdz ar to cilvēkiem jārēķinās, ka varētu būt grūtāk izveidināt telpas, un tas miegs arī varētu nebūt tas labākais. Arī Eiropas ziemeļos Skandināvijā spēkā brīdinājumi gan par karstumu, gan par ugunsbīstamību mežos. Pie mums arī turpmākajās dienās laiks būs sauss un karsts, iespējams, ka arī mēs sagaidīsim kādu brīdinājumu, jo pie mums tātad arī gaisa temperatūra paaugstināsies līdz plus 30, plus 32 grādiem. Bet šeit arī neliels atskats vēsturē, kā tad ir bijis citos gados, un piemēram 69. Gadā šajā datumā tikai 0,4 grādi, turpretī pavisam nesen, pirms pāris gadiem 32,6 grādi reģistrēti Ventspilī, un šie tad arī ir minimālās un maksimālās gaisa temperatūras rekordi. Es domāju, pa dienu bija 9. 0,4. Tā ir minimālā gaisa temperatūra, jā. Bet šī diena silta, saulaina, spoža spīdēs saula. Gaisa temperatūra šodien daudz vietu Latvijā sasniegs plus 26, plus 29 grādus. Vienīgi dažviet piekrastē gaisa temperatūra būs par pāris grādiem zemāk. Līdzīgi kā rīts arī diena aizritēs ar sausu laiku, mākoņu debesīs būs pavisam maz. Un gaisa temperatūra tātad gana augsta, plus 26, plus 29 grādi daudz vietu valstī. Rīgā gaisa sakarsīs līdz plus 25, plus 27 grādiem. Arī Rīgā lietus nav gaidāms un diena būs saulaina. Un vēl īsi arī par turpmākajām dienām. Līdz pat piekdienai lielu izmaiņu laikapstākļos nebūs. Laiks būs sauss un debesīs arī mākoņi būs maz. Ceturtdienas naktī plus 12, plus 18 grādi. Dienā daudz vietu plus 28, plus 32 grādi. Vienīgi vietām piekrastē gaisa temperatūra būs augstāka par plus 21, plus 25 grādiem. Piekdienas naktī vietām jau varētu sagaidīt tropisko nakti, kad gaiss neatdziest vairāk par plus 20 grādiem, savukārt dienā atkal tveicīgs un karsts plus 30, plus 33 grādi. Un prognozes liecina, ka piekdien jau izveidosies arī pa kādam lietus un negaisa mākonim. Arī brīvdienās naktis siltas, dienu laikā gan gaisa temperatūra pakāpeniski pazemināsies un sagaidīsim arī lietu. Bet vēl noteikti jāņem vērā, ka turpmākajās dienās ultravioletā starojuma intensitāte būs vidēji augsta līdz augsta, tādēļ ilgstoši tiešos saules staros nav ieteicams uzturēties. Un vēl noslēgumā arī īsi par ūdens temperatūru. Upēs un ezeros ūdens nu jau iesils līdz plus 17, plus 22 grādiem. Baltijas jūrā arī ūdens silts kā 5, plus 18, plus 22 grādi, bet Rīgas līča piekrastē plus 14, plus 19 grādi un vēsākais ūdens šajā rītā ir salkrastos un arī Saladzgrīvas pusē.